Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Sprieda ar Delfi un studijā es Alīna Lastovska. Krievijas izraisītais karš Ukrainā līdzas daudzām valstīm arvien vairāk pievērsties drošības jautājumiem un vēl dažām pārvērtāt arī savu nostāju par dalību militārajās aliansēs. Piemēram, Somija, kura ilgstoši nav iestājusies militārās aliansēs, tagad vēlas kļūst par NATO dalību valsti. Virzīties uz dalību NATO nolēmusi arī Zviedrijas valdošā partija. Par NATO paplašināšanos drošības reģionā un citiem jautājumiem mēs šodien iztaujāsim NATO ģenerālsekretāra vietnieci publiskās diplomātijas jautājumos. Baibu Braža, labdien! Labdien, sveicināti! Un kopā ar mani Bražas kundze iztaujās arī mans kolēģis Delfi ārzemju ziņu žurnālists Toms Džiguls. Sveiks! Labdien! Un tad sāksim ar NATO paplašināšanos, tās svaigākās ziņas, kas bija gan nedēļas nogalē. Tad proti skaidrs, ka gan Somijai, gan Zviedrijai priekšā vēl oficiāli lēmumi, Somijas gadījumā parlamenta pārapstiprināšana, piemēram, bet nu kopumā Bražas kundze, cik tad ilgs laiks būtu nepieciešams līdz, mēs varam teikt, ka Somija un Zviedrija ir NATO dalību valsts? Paldies par šo jautājumu, un, protams, laiks sarunai par paplašināšanos ir tiešām piemērots. Mēs skaidri redzam, ka Krievijas uzbrukums Ukrainai ir ietekmējis arī dažādu citu valstu lēmumu pieņemšanas procesus, viņu politisko orientāciju, drošības politikas izvēles, un šeit, protams, mēs redzam, ka arī gan Somija, gan Zviedrija, gan tautas atbalsts, ja mēs skatāmies uz vairāk 80% atbalstu Somijā un 60% atbalstu Zviedrijā, gan arī politiskās izvēles, faktiski politiskā konsensus abās valstīs politisko partiju vidū par pievienošanos NATO, kas vēl pirms pusgada būtu ļoti grūti bijis iedomājums. Protams, ka mēs redzam, ka šī Krievijas izvēle apdraudēt citas valstis atstāja neapšaubām sekas arī dažādu valstu politiskajās un drošības politikas izvēlēs, un Somija un Zviedrija ir tieši piemērs. Uzreiz pateikšu, ka par ilgumu, par pievienošanās ilgumu, par procesu, par ilgumu nespekulēsim, mēs ejam soli pa solim. Jūs redzat, ka iekšējie procesi abās valstīs ir pietiekoši transparenti, bet arī nu, tomēr vērsti uz to, lai tiešām būtu gan politisks atbalsts, gan tautas atbalsts. Un mēs redzējām, ka vakar Zviedrijas sociāldemokrātu partija ir nonākusi savā iekšienē arī pie aktīvas un transparents pēc aktīvas un transparents diskusijas pie lēmuma, kā atbalsta pie Zviedrijas pievienošanos NATO, un savukārt Somijas parlaments šodien par to diskutēs. Tā kā šobrīd neviena otra valsts pieteikuma iestāšanai nav iesniegusi, tātad tas process vēl nav sācies. Tajā brīdī, ka šie pieteikumi tiks iesniegti, būs arī publiski paziņojumi. Var pieņemt, ka tas notiks tuvāko dienu laikā, bet atkal tas būtu pāragri par to šobrīd spekulēt gan no NATO puses, gan arī no citu novērotāju puses. Tas ir tikai un šo abu valstu suverēns lēmums par viņu izvēlēm, tieši tāpat kā Baltijas valsts savā laikā izvēlējās, ka mūsu izvēle pievienoties Eiropas Savienībai un NATO, tā arī šīs valsts, Somija un Zviedrija, šobrīd savos iekšējos procesos par to diskutējumu. Jā, protams, tās diskusijas vēl notiks, bet nu, mēs redzam, ka karš Ukrainā tiešām līdzis ātrāk virzīties varbūt uz kaut kādiem lēmumiem, saisināt procedūru laiku. Nu, jums šķiet, ka tad tā iestāšanās NATO varētu būt raitāka nekā parasti šajā gadījumā, vai tomēr nu, tā procedūra varētu aizņemt nu, tikpat ilgu laiku kā citos gadījumos? Gan Somija, gan Zviedrija, protams, ir gadiem ilgi ļoti cieši partneri. Viņas piedalījušās visās NATO operācijās, arī ikdienas sadarbība, tā saucamā interoperabilitāte, jeb savietojamība gan starp militārajiem, gan civilu militārajiem partneriem ir izcila tieši tādi kā dalībvalsts starpā. Un arī kopumā, teiksim, savā gatavības līmenī valstis ir augstā līmenī. Tā kā no tāda viedokļa nevienam, es domāju, nevajadzētu būt šaubām par to, ka viņas ir gatavas dalībai NATO, jo tas ir priekšnoteikums, lai valsts iestātos, un kas būtu arī pamats tad dalību valsts konsensusam, jo atcerēsimies, ka NATO dibināšanas līgums, Vašingtons līgums, 10. pants, paredz to, ka jebkura Eiropas valsts, kura ir vienprātīgs sabiedroto atbalsts,
un kura var uzņemties dalībvalsts pienākumus un sniegt ieguldījumu Eiroatlantiskajā drošībā, var pievienoties NATO. Un tātad šīs par šīm abām valstīm sabiedrotiem faktiski nav neskaidrību, vai viņas būtu gatavas uzņemties šos pienākumus, un arī viņu ieguldījums Eiroatlantiskajai drošībai ir pierādīts jau gadu gadiem caur šo ciešo sadarbību un ļoti praktisku militāru un politisku un civilu sadarbību. Tā kā var paredzēt, var domāt, var pieņemt, bet atkal tā būtu tikai spekulācija, es teiktu, ka vai paredzētu kādu citu dalību valstu vidū, kāds ātrums tam tik būs. Bet nu, šobrīd sabiedrotie katrā gadījumā ir pauduši tādu pozitīvu noskaņojumu. Ja runājot par sabiedrotēm, tas jautājums bija par Turciju, kas nu, publiski izteikusies, ka nevērtē laikam pozitīvi gan Somijas un Zviedrijas pievienošanos, bet nu, vakar NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs jau pauda, nu, tad, ka paplašināšanas procesā šķērsli nav sagaidāmi, jo nu, Turcija nebloķēs abu valstu pievienošanos. Jums ir tāda pārliecība tiešām, ka neviena valsts nebloķēs Turciju tostarp, ka tā nemainīs savu nostāju šajā nu, sarunu posmā? Kā jau ģenerālsekretārs vakar teica, ka viņš ir pārliecināts, mēs visi esam pārliecināti, ka kaut kādas atšķirības, domu viedokļu atšķirības tiks pārvarētas. Neapšaubāmi ir zināms tas, ka valsts savā starpā runā, sabiedrotie vispār arī visu laiku gan divpusēji, gan grupās risina dažādas jautājumas, jo, protams, 30 valstu starpā parādās vesela rinda jautājumi, kas vienkārši normālā dialogā jārisina. Tā kā gribas ticēt, ka tiešām, ja bija kaut kāds doma atšķirības, kas Turcijas pusē bija radušās un kuras mēs dzirdējām, izpaužamies, ka tās tiks atrisinātas un mēs ar paļāvību var teikt, kad ticams, ka tā arī būs. Pasteidoties mazliet uz priekšu scenārijam un pieņemot, ka Zviedrija un Somija eventuāli kļūst par NATO dalību valstīm, vai mēs varam būt droši, ka šīs te pašreizējās domstarpības, kas eksistē starp Turciju un Somiju Zviedriju, ka viņas tiks atrisinātas jau šajā pirmsiestāšanās procesā un ka viņas pēc tam vairs neietekmēs NATO darbību, neietekmēs potenciāli piektā panta realizēšanu un šādas jautājumas. Vai mēs esam pārliecināti, ka te tās domstarpības arī tiks noslēgtas? Es pat nedomāju, ka tās ir domstarpības. Es domāju, ka tur ir kaut kādi jautājumi, kas vienkārši jāizrunā savā starpā, un tie jautājumi ir jāizrunā un jāatrod vienkārši tas veids, kā viņus ielikt. Un tā izrunāšana, jūsprāt, nu, tā noteikta pie NATO galda, vai tā no Somija tad runā ar Turciju, Zviedrija runā ar Turciju, kā jūs redzat, nu, kā mēs nonākam līdz, lai kā jūs minējāt, šīs procesas par pievienošanos ir tāds ļoti caurredzams pašlaik, kā tad šīs diskusijas notiks? Jūs redzējāt arī nedēļas nogalē bija Berlīnē NATO ārlietu ministru tikšanās, un tur arī notika gan Zviedrijas, Somijas tikšanās ar Turku ministru, un arī, protams, neapšaubām arī ģenerālsekretārs uztur kontaktus, mēs dažādos līmeņos runājam dažādām valstīm, un tas ir process, kā es teicu, 30 valstu starpā, alianses starpā mēs nepārtraukti savstarpēji sarunājamies, eventuāli aliansai paplašināties, atvērto durvju politika ir spēkā, un tie paplašināšanās raundi no 12 valstīm, redziet, šobrīd mēs esam 30, varbūt būsim vēl vairāk. Tas ir process, kas vienkārši tajā brīdī, kad valsts ir politiskā griba, gatavība un ir konsensus, ka tie jautājumi tālāk saruna ceļā jau praktiski tiek risināti. Šobrīd arī tiek runāts par to, ka Somija un Zviedrijai šajā starposmā pirms tās kļūst par NATO dalību valstīm tiek nodrošinātas arī drošības garantijas. Kā tas varētu manifestēties praksē? Tā saucamās drošības, pat nevis garantijas, kā tas tiek teikts, bet tādas drošības, tā kā anglis to saka, security assurances, tādī drošības pasākumi. Tie ir divpusēji pasākumi, kā es teicu, NATO ietvaros abas valsts ir piedalījušās un piedalās gan operācijās, gan vingrinājumos. Vasarā, piemēram, šovasar būs Baltops, liels vingrinājums tikko bija Cold Response Norvēģijas ziemeļos, kurā abas valsts piedalījās. Tā ir tāda
arī pastāvīga tā kā sadarbības spēja, ja, kas ir ar abām valstīm. Un papildus jūs redzējāt, ka apvienotā karaliste ir noslēgusi divpusēju līgumu ar abām valstīm, un ir arī citi divpusēji kontakti, lai nodrošinātu to, ka, protams, viņu drošības situācija šajā periodā, kamēr vēl līguma nav ratificēta, iestāšanās līguma, atkal pieņemot, ka tas viss notiks, ka tie lēmumi būs pozitīvi abās valstīs šodien, rītdien. Protams, ka viņa drošības situācija līdz ratifikācijas beigām nepasliktinās. Un tad tas drošības garantijas nu, ir spēka no tā brīža, kad ir oficiāls pieteikums par dalību NATO, ir gal lēmumu abās valstīs pieņemta līdz tiešām nu, tai, lai pilntiesīgas dalību valsts status. NATO visas garantijas pienākumi un vispārējais spēkā pēc tam, kad ir pabeigts ratifikācijas process, tātad visas valstis, 30 valsts un arī pievienojušos valstu parlamenti ir ratificējuši iestāšanās līgumu, un tas ir stājies spēkā. Tā kā pēc tam stājas spēkā visas NATO tiesības un pienākumi, NATO dalībvalstu tiesības un pienākumi. Līdz tam tajā periodā tas ir viņas valstis, kas ir uzaicināts piedalīties NATO, var piedalīties faktiski gandrīz visā NATO darbā. Par citām valstīm, vai ir vēl kāda valsts, par kuru mēs varētu runāt, kad drīzumā varētu pievienoties vai drīzumā uzsākt reāls konstruktīvs sarunas par to, piemēram, Gruzija, kā ir Gruzija situācija? Šobrīd joprojām spēkā ir Bukarestas samita lēmumi 8. Gadā, kur skaidri tika pateikts, ka Gruzija un Ukraina kļūs par NATO dalību valstīm un pēc šī te dalību valsts rīcības plāna iegūšanas. Un šobrīd valstīm, protams, joprojām ir jāstrādā gan uz reformām Ukrainas gadījumā. Mēs skaidri zinām, ka Ukraina karo savu svēto aizstāviešanās karu. Un kur visas NATO dalību valsts viņiem palīdz, cik vien iespējams. Un savukārt Bosnija un Hercegovina ir uzaicināta, ir paudusi vēlmi arī integrēties NATO un ir uzaicināta saņemt šo membership action plan, jeb dalību valsts rīcības plānu. Bet, nu, kā mēs zinām, arī politiskā situācija Bosnijā un Hercegovinā nevienmēr ir ļoti vienkārša un dažādu struktūru starpā sasniegt konsensusu politisku vienprātību par tālākiem soļiem nevienmēr ir viegli. Runājot par Ukrainu, jūs jau pieminējāt, ka ir spēkā tas iepriekšējais lēmums, bet nu, mēs redzam, piemēram, attiecībā uz iestāšanos Eiropas Savienībā, sadarbību ar Eiropas Savienību, šis karš tomēr pātrināja vairāku lēmumu pieņemšanu to pašu diskusiju. Kā jums šķiet, nu, mēs tiešām nu, tad sagaidīsim kara beigas un tad atgriezīsimies pie šī jautājuma pārvērtēšanas, respektīvi, kā šis karš ietekmē Ukrainas izredzes kļūt par NATO dalību valsti? Atkal tās būtu šobrīd spekulācijas no mūsu manas puses mēģināt pateikt vienādi vai otrādi. Šobrīd galvenais uzdevums ir sniegt maksimālo atbalstu, palīdzību, iedvesmu Ukrainai uzvarēt karā. Un es domāju, ka tas ir tas pats galvenais. Vienlaikus mēs redzam, protams, ka arī šajā karā ir mainījusies tās pakāpes jeb posmi, kādā Ukraina karo pirmais posms, kas bija masveida uzbrukums no Krievijas puses ar mēģinājumu ieņemt Kijevu un tādām gaidām, ka ļoti ātri karš beigsies un Ukraina sabruks, ir beidzies. Un ir sācies nākamais posms, kas visticamāk arī būs pietiekoši ilgs, kas ir gan gribas karš, izturības karš ar mazākiem limitētiem strateģiskiem mērķiem no Krievijas puses. Tomēr nepieciešamība no Ukrainas puses tikpat lielā mērā nodrošināt gan gribu, gan spējas aizstāvēties. Un ko tas nozīmē, ņemot vērā, ka tas varētu būt arī ilgstošāks process, šobrīd pakāpeniski Ukrainas spēkiem tiek piegādātas jau tādas NATO valstu rīcībā esošas gan ekipējums, gan spējas, militārās spējas, tālā artilērija, vidējā līmeņa artilērija, pēdgais esam un citas, kas nodrošina arī to, ka Ukraiņiem jāsaņem
apmācība saskaņā ar NATO standartiem, lai viņi spētu darboties ar šo ekipējumu un spējumu. Kas nozīmē, ka tas atkal ir pakāpeniski jau tāds tālāk investīciju Ukrainas spējā sadarboties ar NATO un NATO militārajām un civilajām iestādēm. Tā kā tas viss šobrīd, es saku, mūsu galvenais darbs gan dalībvalstu starpā, gan arī tā no NATO puses ir tiešām nodrošināt to, ka visi sabiedrotie ir uz viena viļņa attiecībā uz spējām un gribu palīdzēt Ukrainai un nodrošināt uzvaru šajā svētajā karā. Jā, nedaudz par šo atbalstu un palīdzību Ukrainai. Nu, vai jūs saredzat, vai saskatat, ko NATO varētu darīt vēl vairāk? Nu, atbalstam, Ukrainas atbalstam šajā karā ir varbūt kaut kādas tās jomas, par kuru nav, piemēram, dalību valstu, nu, tāda konsensusa, par ko vēl runāsim un par ko vēl lemsim? Ziniet, ir daudz lietas, kas tiek diskutētas aiz slēgtām durīm, kas tiek darītas bez lielas publicitātes, un tām droši vien arī būtu tā jāpaliek. Vienalga, vai tas attiecas uz izlūkdienas sadarbību vai citām lietām, jo mazāk tur ir publicitātes, jo tas labāk. Bet jebkurā gadījumā jūs redzat tās iespējas nu, vairāk iesaistīties un vairāk vēl palīdzēt no NATO puses šajā karā? Kā es teicu, sabiedrotie ir pilnīgā vienprātībā, ka šis ir uzbrukums Eiroatlantiskajai kopējai drošības situācijai, kas to pasliktina. Tas ir uzbrukums visam pamatam, uz kā balstīt ir starptautiskās attiecības, valstu suverēnijām izvēlēm, kādu nākotni, kādu tautas vēlas savu nākotni redzēt, bet arī pamatprincipiem, ko Krievija pati brīvprātīgi uzņēmsies, respektēt citu dalībvalstu, citu valstu robežas, respektēt šīs te citu valstu izvēles risināt savus drošības jautājumus tā, kā tās vēlās. Un es saku, tie ir paši ANO hartas, paša augstākā līmeņa, kas ir ratificēts visās ANO dalībvalstīs pamatprincipi. Tā kā aizvarītajā nedēļā plašu rezonansi guva prezidenta Zelenska komentāri, kur viņš atsaucās uz sarunu ar Francijas prezidentu Emmanuel Macronu, sakot, ka Macrons ir aicinājis Ukrainai atdot daļu suverenitātes par savām teritorijām, lai Vladimirs Putins nezaudētu seju. Kā ir ar politisko aspektu jautājumos, kas saistīt ar palīdzību Ukrainai, vai ir doma dalīšanās dalību valstu vidū par to, cik daudz palīdzības sniegt Ukrainai, kādu palīdzību, kā menedžēt šos te Krievijas sejas nezaudēšanas aspektus, Putina aspektus un tā tālāk, vai ir novērojama arī šī te kaut kāda politiskā nevienprātība šajos jautājumos? Es domāju, ka jābūt arī diezgan skaidriem, ka Francijas prezidenta pārstāvis skaidri pateica, ka nekādas tādas sarunas tādā veidā nav bijušas. Tā kā es domāju, tur ir ļoti jāizlasa precīzi pirms komentēt tiešām, ko ir teicis Macron kungs un kas ir bijušas viņa sarunas. Tā kā tur iesaistīties kaut kādās diskusijās par to, viens teica to, otrs teica to, nebūtu pārāk prātīgi. Par atbalstu Ukrainai, trīs galvenās līnijas. Viens ir starptautisks maksimāls politisks atbalsts, un šeit, es domāju, globāli valstu interpretācija par to, ko dara Krievija, sākot no ANO ģenerālsekretāra līdz ANO ģenerālajai asamblējai, starptautiskajai tiesai, Hāgas tiesai, kad šis ir pilnīgi skaidrs agresīvs uzbrukums citai valstī, un tās ir Ukrainas tiesības sevi aizstāvēt. Tā pamatā ir arī tas, ka gan NATO dalība valsts, gan arī citas valsts starptautiski, tā pati Somija, Zviedrija arī nesot NATO dalība valsts sastāvā, arī citas Eiropas Savienības valsts, arī Austrālija, arī citas valstis ir sniegušas militāru palīdzību Ukrainai un turpina sniegt šo militāro palīdzību. Un tas ir ļoti skaidrs veids, kā parādīt, kā valsts, kurā ir uzbrukts, ka viņai ir tiesības īstenot šo pašaizsardzību, un viņai tiek sniegtas spējas, lai to arī īstenotu.
Un trešais lielais bloks, protams, ir finansiālā, ekonomiskā, dažāda cita palīdzība, tai skaitā ieviešot sankcijas pret Krieviju, lai nodrošinātu vienlaikus, ka Ukraina spēj turpināt šo cīņu, ka valdība spēj turpināt strādāt, ka prezidents visa valsts vienkārši turpina funkcionēt. Bet vienlaikus arī uzlikt maksimālos ierobežojumus gan Krievijas politiskajai ekonomiskajai elitei, ekonomikai un saimnieciskajai darbībai, tiem uzņēmiem, kas ir iesaistīti, jeb kādā veidā Krievijas šīs te kara mašīnas turpināšanai, lai tas tiktu pārtraukts. Turpinot runāt par agresoru mūsu kaimiņu valsti Krieviju, tad rēģējot uz Somijas ziņām par to, ka tie, šī valsts grasās tomēr pievienoties aliansai, nu tad Krievija ceturtdien brīdināja, ka spers militāri tehniskos soļus atbildot uz Somijas pievienošanos NATO. Un, nu, es gribētu prasīt, vai NATO šī retorika vispār satrauc, vai nu mēs reāli vērtējam, ka tie ir kaut kādi riski, vai nu paliekam pie tā, ka Krievija visu, ko saka, tie ir nu, tādi vārti vien ir. Jūs redzējāt, ka arī Somijas prezidents ir zvanījis prezidentam Putinam un pats izstāstījis par savu nodomu, par valsts nodomu pievienoties NATO un arī ir oficiāls sarunas izklāsts Somijas prezidenta mājaslapā. Vienlaikus pilnīgi skaidrs un Somijas arī aizsardzības koncepta pamatā ir tā spēja sevi aizstāvēt un šī spēja nav mainījusies un to Somija arī atkārto vienmēr un visur, ka Somija spēja sevi aizstāvēt. Un tāpēc arī runājot, piemēram, par kaut kādām aizsardzības šīm te papildus drošības tādas nodrošināšanas kaut kādiem līgumiem, Somija vienmēr atkārto, ka mēs spējam sevi aizstāvēt, un tas nav mainījies. Un tāpēc arī es domāju, ka gan NATO pusē, gan Somijas pusē vai Zviedrijas pusē, ka, protams, šādi Krievijas paziņojumi tiek uzmanīgi uzklausīti, bet vienlaikus praksē tiek darīts viss, lai nodrošinātu Somiju to dara pat sev, lai tā var sevi aizstāvēt. Tai būs, protams, arī papildus uzmanība un Somija, protams, arī pati apzinās, kāda riska ir iespējama, arī sabiedrotie to apzinās. Un tāpat tās NATO pusē, ka NATO sabiedrotie jau dēļ Krievijas uzbrukuma Ukrainai ir ieviesuši paaugstinātu gatavību, ir papildu spēku izvietot pie austrumu robežas, ir tāda ļoti praktiskas izmaiņas arī. Tad uzmanīgi vērtējam, bet nebaidamies un cenšamies sevi aizstāvēt. NATO augstāko spēku virspavēlnīgu papildus funkcijas komandu struktūras tādā izveidē. Tā kā tas viss kopā, es saku, tas ir pasākuma kopā, nav viens pasākums, dēļ kura vai Somijai būs mazāk kaut kādu draudu vai NATO būs. Bet nu galvenais, jā, protams, tie riski tiek vērtēti pastāvīgi un gatavība pastāvīgi tiek piemērota atkarībā no draudiem un riskiem, kādi ir vienalga, tā ir Somijas Zviedrija, bet attiecībā uz NATO arī mūsu starpā. Vai šobrīd ir izjusti kaut kādi lielāki riski šajā starposmā pirms Somijas Zviedrijas iespējamās pievienošanās tieši mūsu reģionam, Baltijas reģionam, Polijas valstīm, vai principā situācija nav mainījusies? Un kā NATO reaģē uz to, ja šādi riski ir novēroti? Šobrīd, protams, visi tie pasākumi, ko es jau minēju, dēļ tā, ka kopējā drošības situācija Eiroatlantiskajā vidē, tas ir ne tikai Baltijas jūrā, bet arī citur, arī tālāk dienvidos un ziemeļos, neapšaubām pasliktinājās Krievijas uzbrukuma rezultātā, un tāpēc arī atkal pamatojoties uz ļoti konkrētu pasākumu plānu, ka vienmēr tie, kas nodarbojas ar militārām lietām, skaidri zina, kas, ko nozīmē indikātori, kādā veidā, teiksim, tiek piemēroti šiem indikātoriem palielinoties viņu tādai nopietnībai,
kādi pasākumi nākamie lēmumi tiek pieņemti, pasākumi tiek īstenoti. Tas viss ir ļoti nopietni. Tas nav tikai tāpēc, ka mums šķiet, ka mēs redzam kaut kur televīzijā vai internetā, ka tur ir kāds kaut ko pateicis. Jā, tā ir izlūka informācija, tā ir novērošana, tā ir pastāvīga 30 sabiedroto, bet arī Somijas, Zviedrijas šī te informācijas analīze. Tā kā šobrīd nav pamata domāt, ka Somijai, Zviedrijai ir kaut kādi papildus draudi, ir jāpasliktinājusies kopējā situācija, bet tādā ilgtermiņā viņu dalība NATO neapšaubāmi visām Baltijas jūras reģionam, visai Eiroatlantiskajai drošībai būs ar pozitīvu pienesumu. Un runājot par NATO, mēs zinām, ka tad vasarā ir gaidams samits Madridē, un tur plānot runāt tad par jauno strateģisko koncepciju, apstiprināt to, un tad Blumbergs ziņo, ka jaunajā koncepcijā Krievijas uzvedība tika atzīta par tiešajiem draudiem. Jūs varat komentēt, vai tā tiešām būs, vai tajā koncepcijā Krievija tiks definēts beidzot kā drauds NATO, vai tā tas nebūs? Ziniet, dokumentu diskusijas visticamāk līdz pat pašam Madrides samitam. Līdz ar to šobrīd sabiedrotie ir tāds pirmos viedokļus izteikuši. Un neapšaubāmi, ja 2010. Gada konceptā tika ierakstīts, ka Krievija var būt arī partners kaut kādos strateģiskās drošības jautājumos, šobrīd ir grūti iedomāties, ka sabiedrotie varētu par kaut ko tādu vienoties. Tā kā visticamāk vērtējums par Krieviju būs diezgan tieši un precīzi. Visticamāk arī būs pirmo reizi pieminēta Ķīna strateģiskajā konceptā, arī tādi draudi, kas nav tikai militāri, bet kas ir arī tā saucamie hibrīdi draudi, bet arī ilgtermiņa tādi apdraudējumi, tādi kā klimata izmaiņas, kas atstāja ietekmi uz valstu drošību un dažādas tehnoloģijas. Tā kā es domāju, ka mēs redzēsim, kad šo sabiedroto vienprātība, kā novērtēt tādu ilgtermiņu strateģisko skatījumu, vērtējums par to, kāda ir situācija, bet arī kas aliansē jādara, ka tas tiks sasniegt tiešām pirms paša samita, un tā vienošanās par tekstu būs tikai pirms paša samita. Par to pašu Blumberg ziņu, uz kuras atsaucos, tur bija minēts arī, ka sabiedrotie visticamāk saglabās iespēju uzlabot attiecības ar Krieviju gadījumā, ja Maskavas uzvedība mainās. Jūs redzat no savas puses, no alianses puses, ka mēs tiešām kaut kādā nākotnē varētu runāt par kaut kādu tiešām partnerību ar Krieviju pēc laika, ar kaut kādiem priekšnoteikumiem, protams, bet ka tas vispār ir iespējams? Droši vien jau, ka arī kaut vai no mūsu paudzes dzīves būtu grūti pateikt, nekad nekas nevar mainīties. Ja mēs atceramies, PSRS likās un šķita viena no stabilākajām tādām impērijām un burtiski gada laikā, pusotru gada laikā, tā beidz eksistēt. Tā kā, ziniet, kaut kādas izdarīt absolūtus tādus secinājumus par to, kas varētu būt nākotnē, ir ļoti, ļoti grūti. Tas, kas būs tekstā, strateģiskā koncepta tekstā, būs 30 sabiedroto vienošanās par to, kā viņi redz šo te strateģisko vidi, drošības vidi, kāds vērtējums ir iespējams par atsevišķām valstīm, ja tās tiek pieminētas, kas ir tad tie lielākie draudi vai izaicinājumi, bet arī tas, kas jādara pašai aliansai, kas jādara politiski, kas jādara militāri, kas jādara visiem kopā, noteikti arī būs tā saucamā sabiedrības izturēt spēja izcelt, jeb resilience, jo tas, ko mēs šobrīd redzam, kad mēs nevaram drošības jautājumus deleģēt tikai valdībai, tas nav tā, ka valdība un aizsardzības ministrija un aizsardzības spēka atbild par drošību, bet visa pārējā sabiedrība par to nedomā.
nevienā brīdī tas tuvākajos gados tas nav iespējams. Un gan privātiem sektoram, gan mediju, gan sabiedrības dažādas. Tas ir tāds ļoti plašs lauks, par ko plānots runāt, bet es gribētu atkal pievērsties tam, ko jūs jau minējāt par Berlīnē, kas bija nedēļas nogalē, tad NATO ārlietu ministru neformālos sanāksmi, tur Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs arī runāja par šo jauno koncepciju, nu un uzsvera, ka Latvijas intereses tad ir NATO strateģiskā koncepcijā skaidri norādīt, ka reģiona teritorijas aizsardzībai un Krievijas atturēšanai ir nepieciešams fundamentāls izmaiņas NATO atturēšanā un aizsardzībā. Kā jums šķiet, cik lielā mērā mēs tiešām varam sagaidīt, ka samitā par to izdosies vienoties? Tātad no samita rezultātiem, lielais rezultāts viens, kā es teicu, būs strateģiskais koncepts, bet tas strateģiskais koncepts kā kolektīvas gribas izpaudums par to, kā ir mainījusies starptautiskā vidu un kas aliansei jādara. Otrs lielais iznākums ir jau tālāk specifiski, kas arī šobrīd, ko mūsu militārie un aizsardzības puses kolēģi diskutē par to, kas ir nepieciešams mainīt, ko ir nepieciešams mainīt attiecībā uz alianses klātbūtni pie alianses robežām, vienalga, vai tas ir austrumi, vai tie ziemeļi, vai dienvidi. Kādas spējas ir nepieciešamas, cik ilgā laikā, kādas ir apgādes un citi jautājumi. Tas ir atkal ļoti tāds detalizēts, praktisks process, kur gan militārie plānotāji, gan stratēģi, gan arī ļoti praktiski spēja piegādātāji pie tā strādā. Tā kā šī te tās klātbūtnes piemērošanās, jeb tā long-term posture, ko angliski sauc, Tas būs tas otrs lielais iznākums, ko var sagaidīt vai pirms samita vai uz samitu. Tāpat visticamāk arī sabiedrotie vēlēsies, tomēr, ka ir arī atsevišķa vēl deklarācija par to, kas ir šobrīd, nevis, teiksim, skatoties kā strateģiskais koncepts, parasti skatās uz 10 gadu perspektīvu, bet kas ir tie jautājumi, kas ir šobrīd un šeit iespējams jārisina. Tāpat arī vairākas tādi darba virzieni, kas saistās ar jaunajām tehnoloģijām un, piemēram, NATO inovāciju fonds, kā es teicu, klimata un drošības jau specifisks darba virziens, jo, piemēram, arī piedaloties militārajās operācijās, mēs redzam, ka pilnīgi cita veida ekipējums ir vajadzīgs, ja mēs neesam operācijās, kur ir augstas temperatūras, bet tieši otrādi, ja tie ir saistīts kaut kur ar ziemeļiem, kas ir tas ekipējums, kas vislabāk piemērojas šādām operācijām, kā samazināt emisijas arī no militārajām, piemēram, vienalga bāzēm, ekipējumiem citiem, kā kopējais, piemēram, klimata sasliešana ietekmē vienalga, vai tas ir ekipējums, vai kā tas ietekmē mūsu bāzes, NATO militārās bāzes, kur tās atrodas, vai ūdens līdzi. Tieši par militārajām bāzām jūs pieminējāt, un es gribētu pajautāt, martā valsts prezidents Egils Levits pauda, ka Latvija ir absolūti nepieciešama pastāvīga NATO militārā bāze, lai aizsargātu valsti pret jebkādo potenciālo Krievijas agresiju. Šīs jautājums arī tad samitā varētu pavirzīties uz priekšu plašāk, vai kad ir jāsagaida kādu lielāku virzību? Šobrīd Baltijas valsts pārstāvji par to runā un par to diskutē ļoti aktīvi ar pāriem sabiedrotiem, ar NATO militārajām civilajām struktūrām, tā kā tas darbs notiek. Atkal teikt, kad ir kaut kādi lēmumi šobrīd pieņemti, būtu prātri. Kas ir šī jautājuma kontekstā lielākie šķēršļi? Vai tie ir, jūs jau minētie tehniski infrastruktūras jautājumi? Fakts ir tāds, ko es gribētu pateikt, ka šobrīd jau, kā mēs redzam, mūsu sabiedroto klātbūtne gan Latvijā, gan pārējās Baltijas valstīs ir būtiski palielinājusies. Un šogad svinēsim 5 gadus NATO kaujas grupas klātbūtnei Baltijas valstīs. Un šobrīd tas, ko mēs redzam, šī klātbūtne palielinās vēl tālāk, tikko arī Kanādas lēmumi un citi lēmumi. Tā kā vārds pastāvīgs, kas mums ir pastāvīgs vispār mūsu dzīvē, droši vien ir arī jādomā par to, kā mēs to izpaužam.
Un vēl saistībā ar gatavošanos šim NATO sanāksmēm, nu, piemēram, Rinkeviča kungs arī runāja par to, ka vajag domāt par lielākiem vēl izdevumiem aizsardzībai. NATO ilgstoši mudināja savas valsts sasniegt 2% no IKP novirzīt aizsardzībai. Jūs redzat, ka mēs varētu runāt tuvākajā laikā pat vēl lielāku ciparu, kas nav 2%, bet izvirzīt šo mērķi tiešām visām NATO dalību valstīm? Šobrīd valsts ir apņēmušās 2% veltīt aizsardzībai. Atkal ne visās valstīs tas tiek pildīts. Valsts ir dažādas un dažādi viņiem ir grafiki, kādā veidā sasniegt 2%. Neviens nav aizliedzis aizsardzības finansējumu palielināt. Tas ir atkarīgs no draudiem, no draudu izpratnes un no tām spējām, ko valsts uzskata, kas viņām ir vajadzīgas. Un neapšaubām tas, ka Baltijas valsts palielina savus aizsardzības finansējumus, ir tikai saprotams un tikai dabīgi. Bet tos 2% tad NATO kontekstā pārskatīt neplānojam, paliekam pie divam, kas var un grib tērē vairāk, pārējie cenšās, kas neizpilda to līmeni, tad mēģina tik līdz 2% vismaz. Šobrīd tie lēmumi par 2% ir spēkā, jā. Un pavisam noslēgumā pēdējais jautājums, tas, par ko mēs runājam, tad galvenais draudz vismaz mūsu reģionā, tad ir Krievija. Kā jūs redzat, nu, vai jūs sagaidāt, ka nu, pēc Ukrainas, Krievijas kara vai kaut kādā pārskatāmā nākotnē tiešām tie draudi mazināsies? Šobrīd tie pēc pašreizā draudu izvērtējuma arī NATO ietvaros Krievija kā potenciāls tāds apdraudētājs jau vienmēr tiek skatīts iekšējās visās diskusijās, un tas nav nekas jauns. Otrs lielais apdraudējums ir terorisms, un atcerēsimies, ka draudi, kas ir saistīti no terorisma, kas apdraud mūsu dalību valstu pilsoņus, kas varbūt Baltijas valstīs nav tik ļoti izjūtams, bet tomēr veselā rindā valstu tas ir ļoti, ļoti izjūtams, un tās valsts, kas ir cietušas no lieliem teroru uzbrukumiem, protams, šim arī joprojām pievērš visaugstāko uzmanību, un arī pagājušā nedēļā Marakešā bija liela pretaises koalīcijas tikšanās, kur arī mūsu NATO pārstāvi piedalījās, un neapšaubām šis jautājums arī nekur nepazudīs arī nākotnē. Tā kā neapšaubām ir Krievija kā potenciāls drauds, terorisms, tālāk jau skatīsimies, par ko dalību valsts vienosies, kādā veidā, kādi būs šie formulējumi. Jā, gan par formulējumiem cerams izdosies vienoties, gan arī par risinājumiem šiem draudiem. Mūsu laikraidījuma laiks, diemžēl, iet uz beigām. Vēl daudz jautājumu noteikti kādā citā reizē vēl par to parunāsim. Paldies jums par dalību šajā raidījumā. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt.